Hei, es atbraucu uz savu jauno darba vietu. Šodien ir melnā piekdienā, un īstenībā es arī esmu atbraucis skatīties šeit. Nu, šeit tādas mēbelītes var iegādāties. Šitajā kompānijā es tagad strādāju. Tādi dīvāniņi, galdiņi, forši. Šeši tādi dīvāniņi. Kā skaista glezna ar zilonīti. Šeit tāds iespaidīgs galds. Pulksteņi. Ok. Šeit mēs varam uzrat otrajā stāviņā apskatīties, kas mums te foči. Šeit tādi skaisti dīvāniņi un krēsliņi. Skaisti krāsotas sieniņas. Viss ir skaisti sadomāts, piedomāts. Jā. Lieliski. Skaisti. Matracīši, gultiņas. Kaut kā tā. Foči. Un slēgā ir liels veikaliņš šai kompānijai. Un kaut kā tā. Tā mēs te darbojamies. Lieku mēbelītes kopā. Nesājam, kraujam, vedam. Pa mājiņām un tādā garā. Wow, kādas skaista. Vecmamas stilā. Nu, lieliski. Lieliski. Lielisks veikaliņš. Šito mēs pagājušu nedēļu nesām augšā. Un šo pagājušu nedēļu mēs nesām augšā. Tas ir no jaunās kolekcijas. Paldies, ka skatījāties. Uzredzīti.